Fakti un viedokļi. Krustpunktā. Studijā Mārija Ansone. Ir ceturtdiena, kad uz studiju aicinām amatpersonas, un šodien sarunas temata lokus skars satiksmi un transportu. Tā ir joma, kur ir daudz problēmu un lieli plāni. Rail Baltica realizācija Rīgas centrālās stacijas apkaimē rit pilnā sparā, bet tur ir vēl tāls ceļš ejams, līdz varēsim ar vilcienu doties uz Berlīnu. Un vispār dzelzceļa jomā vēl ir ļoti daudz gaidu, ko to uz jaunajiem elektrovilcieniem, kuri tepat kaut kur ir, bet pasažieriem nav vēl pieejami. Jārunā arī par ceļu remontiem un to būvniecību pasažieru pārvadājumiem kopumā un citiem jautājumiem, par kuriem šodien mums ir iespēja iztaujāt satiksmes ministru Jānu Vitenbergu. Labdien! Labdien! Šeit ir kolēģi žurnālisti no dienas biznesa Jānis Goldbergs. Labdien! Labdien! Un Artūrs Bikaus no portāla TVNet. Sveiks! Sveiki! Klausītāji savus jautājumus var sūtīt rakstiski, bet sākšu ar savu jautājumu par Rail Baltica. Es jau pieminēju, būvniecība pie stacijas tur rit pilnā mērā. Jau iepriekšējais satiksmes ministrs atzina, 26. Gads nebūs. Būs 30. Gads, kad varēs atklāt šo dzelzceļu, uzskatīt par pabeigtu. Bet kā šobrīd izskatās, vai tie ambiciozie plāni, kas ir Latvijā, tieši kas skar caur braucienu, caur Rīgu, uz lidostu, kas ir ļoti dārgs posms, vai mēs savā valstī šo projektu realizēsim pilnā apmērā, vai tur ir bažas, ka tomēr tas nebūs tik ambiciozi un dārgi? Plašs jautājums, un tiešām ir prieks, ka projektu varam redzēt, kā tas tiek būvēts, un tas atstāja arī iespēju uz cilvēku pārvietošanos Rīgā uz ikdienu, tā ka te varbūt jāizmanto iespēju un jāaicina cilvēks būt saprotošiem, jo šis ir mūsu paudzes lielākais infrastruktūras projekts, un arī, kā esmu teicis iepriekš, tas ir jāpaveic nākamo paudžu dēļ, un tas laika rāmis no sākotnējā termiņa ir nobīdījies, bet arī tas ir izskaidrojums ar to, ka katra valsts mēģina šo projektu apaudzēt. No tās sākotnējās līnijas, kāds bija plānots, ir virkne uzlabojumi, tā varētu teikt, un reģionālās stacijas šie pārkraušanas punkti, jo tas ir tikai loģiski, ja šāds tik liels objekts, tad jādara viss iespējamais, lai tas nestu pēc iespējas lielāku labumu gan mūsu cilvēkiem, spētu arī pārvietoties valsts teritorijā, arī mūsu tautsaimniecībai, lai būtu iespējams preces arī ar šo līniju pārvadāt. Ja tā kā izaicinājumi ir daudz un ir notprausts šis termiņš 2030. Gads, bet arī es aicinu kolēģus to neieciklēties un šogad ir plānots uzsākt būdarbas posmā Imanta Lietuvas robeža, ja tā kā un es tiešām ticu un ceru, ka atsevišķis posms varētu pabeigt arī ātrāk. Atsevišķis posms ātrāk, bet es vaicāju tieši par to sarežģītāko daļu, kas ir Rīgā, Rīgas teritorijā, Pārdaugavā līdz Imantai, kur ir apdzīvotas vietas, kur ir ļoti sarežģīti izbūvēt gan, un ir paredzēt gan tuneli celt, kas ir ļoti dārgi, tur ir nepieciešami pārvadi. Vai ir drošība, ka tas arī tiks izdarīts, ka nebūs tā, ka izbūvēs skaistu staciju un tad būs tukšums līdz Imantai, no kurienes ir savukārt vieglāk uz to lidos tikt? Šobrīd nav tādu kā saka, bažu par to, ka šo projektu nevarētu pabeigt pilnā apmērā, un es domāju, katrs gads, ko mēs iekavējam šī projekta realizācijā, tas nes papildus izmaksas, to nevar noliekt, un jādara viss iespējamais, lai pēc iespējas ātrāk šo projektu varētu pabeigt, ja, un arī mums ir nacionālā līmenī dažādi sarežģījumi, ja, jo būvēt pilsētas centrā, tas līdz šim nebijis projekts, ir jāatsavina zemes, un vēl grūtāk visu padara tas, ka projekts tiek realizēts nepārtraucot dzelzceļa satiksmi jau esošo, kas ir pilsētā, ja, tā ka liels izaicinājums arī runājot ar būvniekiem, viņi paši atzīst. Bet vai šīs problēmas ir atrisinātas, jo vēl Rīgas centrālajā stacijā to var tā kā izdarīt, palaist kaut ko pa blakus sliedēm, bet tu tālākais Daugavas, vai ir vispār izdomāts, kā to darīs praktiski? Protams, tur būs ļoti sarežģīti risinājumi, minējāt gan tuneli, ja, kur divos līmeņos satiksmi turpināsies, ja, un tas viss ir jārok, jāveido laikā, kad netiek apturēts satiksmi, arī šis jaunais dzelzceļa tilts, ja, kurš arī ir paredzēts būvēt pa posmiem, tā ka bet tie tehniskie izaicinājumi ir, bet vai ir kaut kādi tehniskie risinājumi jau tagad, vai vēl nav?
Nu, kādā ziņā nu, trase tiek projektēta, redzam, ka tiek būvēta, posma pa posmam mēs ejam uz priekšu, ja, tā kā pie tā strādā gan inženieri, dažādi tehniskie prāti, un mums ir viņiem jāuzticās, un man prieks arī, ka aptaujas un vispārējais rāda, ka arī mūsu sabiedrība jau redz, ka šis projekts tiek būvēts un varētu būt drīzumā lietojums pieejams, un tā uzticība ir palielinājusies, ja atcerēsimies vēl gadus atpakaļ, kad radās ideja par šo projektu, tad bija ļoti daudz pašvaldību vadītāju, kur teica, nekādā gadījumā tikai šo trasu nevilciet caur mūsu pilsētu, ja tur būs papildus nērtības, tad šobrīd ļoti liela interese un pašvaldību vadītāji pat aicina mainīt to plānojumu un nodrošināt, lai šī trasa iet caur konkrētām bet pilsētām. Bet no Rīgas sadaļa tur netuvu nav atrisināta, bet nu labi, es došu vārdu kolēģiem, lai neiestrēktu šajā. Arī paturpinot par Rail Baltica, un es, protams, gribu arī pavaicu par to, ka karš ir ietekmēs, es, protams, pieļauju, ka karš Ukraina ir ietekmēs arī izdevumu ziņā, bet cita lieta, vai ir mainīsies kaut kādā veidā arī, teiksim, strateģiskā nozīme Rail Baltica, tādā ziņā, kā, teiksim, piegādi, ieroči piegādi gadījumā, ja pasvardēvs notieks karš, vai kaut kā tādā ziņā ir mainījies to, kā mēs būvējam Rail Baltica, vai tomēr ne, vai tas netika iekļauts nekādā ziņā? Nu, Rail Baltica trasa ir visa pamats, ja, tā kā šobrīd tā ir lielākā prioritāte un tiklīdz būs izbūvēta šī pamattrasa, tad arī ir nedrīkst pie tā apstāties, ir jāsavieno šī līnija ar ostām, ar citiem infrastruktūras objektiem, un tas vairs nav mūsu, šis projekts vairs nav skatāms kā ekonomisks projekts, lai pārvietotos cilvēki, lai pārvestu kravas, tas ir mūsu drošības, valsts drošības jautājums, savienojamība ar Rietumu Eiropu, varam redzēt šīs dzelzceļa kartes, un kur Baltijas reģions, tālāk arī Somija, es ceru, ka drīz pievienosies NATO, ir ļoti vāji savienot ar Rietumu Eiropu, un arī vienīgās iespējas, kas mums ir ātri nokļūt, ir avio satiksme, ja, un dzelzceļš ir bijis tas iztrūkstošais posms, ja, un savulaik laikā, kad vadīja ekonomikas ministrija, mēs pieņēmām vēsturisks lēmums, lai atteiktos no Krievijas energoresursiem, un tajā laikā daudz teica, ka kā nu tas būs, tas nav iespējams, cilvēks ziemā sals, mēs to paveicām, un es teiku, ka nākamajām paudzēm varam būt droši, kad šī situācija ir sakārtota, un mēs spējam iztikt no Krievijas energoresursiem, tad šī pamatlīnijas, Rail Baltica pamatlīnijas izveide ir vēl vairāk, es teiktu, pat vēl sarežģītāks, strateģiski svarīgāks infrastruktūras objekts, kas mums ir jāizbūvē, un nav nekāds noslēpums arī sabiedrība, un dažādas tehnoloģijas ir mainījušās, bet militārā apdraudējuma gadījumā dzelzceļš ir galvenais infrastruktūras savienojums, ar kuru tiek pārvadāta militārā tehnika. Attiecīgi, paturpinot šo domu, vai arī ir mainījusies nostājumi gan arī valdība, gan arī satiksmes ministrijā par to, cik ir nozīmīgs dzelzceļš kopumā tieši aizsardzībā? Vai arī līdz šim, tiksim, tā nostāja ir bijusi, nu, tāda, kāda tā ir. Kā ir mainījies, respektīvi, satiksmes ministrijas uzskats par dzelzceļa tiklu pēc kara sākuma? Es teiktu, ka arī ar premjeru mums ir bijuši vairākas sarunas, un viņš atzīst, ka šis arī viņam kā premjeram ir svarīgākais infrastruktūras objekts, un ka viņš tam veltīs savu laiku un gatavs iedziļināties, iesaistīties, un pirms divām nedēļām valdībā tika apstiprināta šī sadarbības grupa, kur es vadīšu kā satiksmes ministrs, kurā ir iesaistīts dažādas ministrijas, lai tieši operatīvāk arī risinātu dažādas sarežģījumus, kas ir nacionālā līmenī un arī starpvalsts līmenī. Tā kā tur nebija nekādu diskusiju par to, kad, vai vajag šo grupu un kāpēc to vajag. Un uz šo projektu mums ir jāskatās savādāk nekā varbūt uz vienkāršu infrastruktūras objektu, vienkāršu celtni vai ēkas tiek būvēt. Te ir nepieciešams arī pilnveidot esošo regulējumu. Un mēs jau redzam arī gan robežas izbūvē, Rail Baltica izbūvē, arī lielu svarīgu ceļu izbūvē, kā piemēram Ķekavas apvedceļš, ir virkni problēmas, kur mēs esam ierobežot savās darbībās, nespējam būvēt un šos projekts realizēt ātri. Jā, nu, dienas biznesa noteikti interesē skaitļi vai kaut kādi izmērām rezultāti, nu, un tad šobrīd es gribētu kaut kā apzināties, cik tad naudas ir iztērēts, varbūt procentuāli no tā, kas mums no Eiropas Savienības ir paredzēts, 20%, 30%, 40%, un otrs lielums, un cik tad mums vēl vajadzētu tās naudas nākotnē tā kā ieplānot, un tas būs no savu budžeti, no Eiropas budžeta, kāds būs tas parastais sadalījums, ja Eiropa tur dod 75% vai 95%, un mēs tikai mazliet, vai tomēr mums būs jādod vairāk. Un tas pirmais, cik jau nauda ir iztērēta, un tad tālāk jau iemestu.
Tad jāsaka, ka visas trases izbūvē sākotnēji tika lēsts, ka būtu nepieciešama aptuveni ap 6 miljardiem visām trīs Baltijas valstīm. Ja? Bet tas bija sākuma. Tad tas bija sākuma posms, un tagad mēs droši varam teikt, ka trase izmaksās daudz dārgāk. Precīzi es nevaru pateikt, ja jau situācija mainās ģeopolitiski, ja pēdējā gada laikā inflācijā bija ļoti strauš lieciens visā būvniecībā, un arī šīs trases izbūvē noteikti atstās iespaidu, bet es teiktu, ka lielāku iespaidu atstāja tas, ka mainās katrā valstī šī trases izbūve un sākotnējās idejas, arī šīs reģionālās stacijas, tās ir nacionālas aktivitātes, kuras nebūs attiecināmas un nebūs iespējams saņemt tik dāsnu Eiropas atbalstu, kā tas ir pamattrasē, 85%. Bet šie te multimodālie centri, tie tiks būvēti vai tad par Latvijas naudu vai par Eiropas Savienības naudu tomēr? Tas jau bija paredzēts kopējā tajā. Eiropas Savienības finansētajā budžetā. Multimodālajos šajos parkos būs nepieciešama arī iesaiste no valsts puses un arī no savas puses arī mēs ar kolēģiem runājam un arī finanšu ministriju mēs meklēsim modeli, ja, tā ka kāds finanšu līdzeklis piesaistīt, vai tā būs publiskā privātā partnerība, ja, vai tā, tie būs starptautiski finanšu avoti, ja, jo skaidrs, ka līdzekļi būs nepieciešama arī no valsts puses, arī mēs ik gadu arī budžeta sarunās šim atvēlam līdzekļus, teiksim, arī ir paredzēts arī šajās budžeta sarunās līdzekļi, lai veiktu projektus šīm nacionālajām būvēm, arī izvērtētu, kādas ir iespējas piesaistīt jaunas līdzekļus, un arī pirms pāris dienām bija Zviedrijā ministru sanāksmē, transporta ministru sanāksmē, runājot ar lietuviešiem un igauņiem, viņi arī aktīvi meklē iespējas, lai spētu pātrināt savu procesu, ieguldot arī valsts naudas, jo piesaiste, līdz šim ir bijusi ļoti izaicinājumiem bagāti, ja, jo Rietuma Eiropas valstis savus aktivitātes konkurējošiem projektiem spēja realizēt arī piesaistot budžeta līdzekļus, un tālāk jau tad cīnoties par finansējumu, kur tiek katra valsts iesūt savus aktivitātes, mums bija soli priekšā, jo viņi jau varēja parādīt projektiem zināmu briedumu, un devu priekšroks, lai viņi varētu sekmīgāk piesaistīt finanšu līdzekļus. Bet kolēģis vaicāja arī par plāniem, cik mēs varēsim ieguldīt, cik mēs ieguldīsim, ja līdz šim bija runa par to, ka 15% maksāja dalību valstis, kurās būvē, un 85% nāk no Eiropas Savienības. Attiecīgi, droši vien, ka tas, kas tiek būvēts Latvijā, mums ir pašiem tie 15% jāsedz. Vai naudas izteiksmē ir apmēram nojausma, cik liels tas ieguldījums būs no mūsu budžeta? Nu, kā jau teicu, 15%, jā, tā bet ir no summa. Kādas summas, jo mums jau ir jāatrēķina, droši vien tā Latvijas daļa, nevis tā daļa, ko būvē, piemēram, Igaunijā vai Lietuvā. Un tā Latvijas daļa tur varētu būt diezgan liela, ņemot vērā Rīgas posma dārdzību. Nu, viņa jau ir liela, tie ir katru gadu desmitiem miljoni, un esošā situācija ir tāda, ka mēs redzam būvniecības darbus Rīgas stacijas šajā mezglā, un tur spriekš iet viss diezgan ātri, bet vēl liela daļa no trases tiek projektēts, un būvniecības procesā pats projekts tā nav dārgākā lieta, un tie finanšu tēriņi būs lielāki tad, kad sāksies fiziska būvniecība, un arī ir katra valsts ir jau saņēmusi līdzekļus arī, un visā trasē līdz šim ir kavējusies projektēšana, un kas kavē arī naudas apgūšanu, un tur nav nekāds noslēpums, ka no Eiropas komisijas puses ir bijuši aizrādījumi, ka mēs apgūstam lēnāk nekā cits valsts šos projekts, bet arī es uzskatu, ka šajā gadā tiks uzsākt būvniecība Imantas Lietuvas robežas virzienā, un tad tiklīdz ir fiziski būvēšana, tā nauda tiek ļoti atrapota. Jā, bet tad ir kaut kādi tādi, saprotami plāni, tik un tajā un tajā gadā no Latvijas budžeta mēs atvēlam tik un tik, pēc tam tik un tik, un tālāk tas uz ir, priekšu. Tas ir dinamisks process, un situācija ir atkarīga no šiem rezultātiem, kā mēs iesniedzam dažādām aktivitātēm pieprasījumus, un kā saņemam apstiprinājumu. Ja, tā kā ir pirms mēneša noslēdzās priekšlikuma iesniegšana nākamajam finanses periodam, kur ir ļoti daudz dažādu pieprasījumu no mūsu puses, un arī gods kam gods, finanšu ministrija vienmēr ir bijusi atbalstoša, un ja ir panākta vienošanās ar Eiropas komisiju par konkrētajām aktivitātēm, kuras apstiprina, tad pretī arī ir daudz līdzekļu no valsts puses bijuši.
Tas varbūt vēl noprecizēt, ja mēs vienu summu tā kā uzzinājam 6 miljārdi kopā. Nu tad, tā bija sākotnējā summa, kas tajā varētu būt izaugusi līdz kādiem 13, laikam bija arī minēts tāds skaitlis. Nezinu, ka jūs man provocēsiet, bet vienalga, nu, es varētu saukt dažādas skaitļas, bet tie nebūs precīzi. Viens, ko es varu varbūt, lai cilvēkiem skaidrāks teikt, jā, sākotnēji bija 6 miljardi, paredzētu visā Baltijas valstī vairāk kā 800 km pamata līnija, kas savieno valsts galvaspilsētas. Šobrīd jau tā līnija trasa ir apaugusi, lai būtu pieturs arī citās pilsētās mūsu valsts teritorijā, visā Baltijā, lai spētu arī pārvietoties cilvēku valsts teritorijās. Lai izbūvētu šīs stacijas, būs nepieciešama valsts ieguldījumi, kuras Eiropas komisija neatiecinās. No Eiropas komisijas mums ir bijušas sarunas, viņi šobrīd nav izstādījuši kādas limites, teiksim, ja, jo trasa paliks dārgāk, tad ir kaut kāds slieksnis, līdz kuram jūs varat saņemt šos līdzekļus. Tā kā viņš būs dinamisks, es ceru, ka mēs saņemsim virkni dažādu aktivitāšu apstiprinājumu šajā pieteikuma fāzē. Un tad tālāk jau, nu, katrs gads arī jā, un tālāk par budžeta cenā mēs formulējam. Nu, jūs neiespiedīsiet no manas konkrēta atbildi, cik tas maksās. Cik ir iztērēts līdz šim brīdim? Es teicu, cik ir piešķirts aptuveni miljards, ja, tā kā, un katrai valstī ir ļoti līdzīgs. Tas piešķirums nav tā, ka kāda no valstīm ir priekšā otrajai vai no trešai. No Eiropas komisijas. No Eiropas naudas. Jā, kas ir tie un fondi, proporcionāli 15% mēs esam paši. Nu, vēl visu nē, katru gadu arī tiklīdz mēs esam gatavi šos projektus realizēt, mēs nākam un aicinam finanšu ministriju atbalstīt. Tas būtu katrai valstī miljards, tad kā sākumā bija 6 miljardi pret sākotnējo summu, būtu 50% aptuveni iztērēti. Tātas. Nē, es teiktu, es runāju stipri aptuveni, ja ir bijuši piešķirti projekti, piešķirti naudu projektiem, bet visa šī nauda vēl nav apgūta. Mm-hmm. Par jaunajiem elektrovilcieniem mums arī klausītāji vienmēr prasa. Pēdējais termiņš, kas teikt, ir arī publiski izskanējis, ko jūs esat minējis, ir augusts septembris. Kas vēl var notikt? Jo nu, šis ir jau nu, tāds temats, kur nekad nevar pateikt. Hop, kamēr vēl nav pārlākts. Kas tur vēl var noiet greizi, kāpēc vilcieni varētu nebraukt? Vai būs augustā, septembrī? Nu, jābūt, nu, ko tur vairs runājuši, esam jau vairākas reizes un esam norādījis, ka vasaras beigas ir tas termiņš, kad vilcieniem vajadzētu sākt kursēt. Es ceru, ka tas notiks ātrāk. Ir jau 7 vai 8 šie vilcieni sastāvi Latvijā, kuri tiek certificēti, likti kopā un testēti arī dažādos mūsu maršrutos. Un, nu, jāizskaidro varbūt arī tā aizķeršanās, kāpēc ir bijusi. Nu, kad sākotnēji tika plānots, ka šie vilcieni tiks piegādāti pa sliedēm, atbrauks paši, tā varētu teikt. Taču nu, pie šiem ģeopolitiskiem apstākļiem viņus sadalu un ved ar smagajām automašīnām, pēc tam atbraucot atpakaļ, ir nepieciešams komplektēt kopā, balansēt, izmēģināt trasē arī ar papildus smagumu, kāds būtu pilniem vilcieniem, tā kā ir virkne prasības, kas ir jāveic. Runāju arī ar Škoda vagonu, kas ir piegādātāji valdes locekļiem, kur tika apstiprināja, ka līdz vasaras beigām ir jābūt iespējai šiem maršrutiem, nu, šiem vilcieniem uzsākt kursēt dažādos maršrutos. Latvijas dzelzceļš paralēli tam pielāgo vēl atlikušos peronus, ja, lai tas būtu iespējams cilvēkiem ērti izmantot vienā līmenī un visām sabiedrības grupām, gan mamām ar ratiem, senioriem un visiem pārējiem. Runājot reiz par infrastruktūru, cik es noprotu, arī bija pietiekami daudz nepieciešams ieguldīt un izdarīt, lai uzlabotu dzeļstācijas, tā ir viena no tām lietām. Un ir jautājums, kā šobrīd jūs vērtētu to blakus infrastruktūru, respektīvi gan dzeļstācijas, gan arī visus ceļus, kas ved pie dzeļstācijām, lai vienkārši cilvēkam būtu pievilcīgāk izmantot elektrovilcienus. Kā jūs vērtētu šobrīd to situāciju? Es teiktu, ka visa dzelzceļa infrastruktūra arī vilcieni šobrīd, ar kuriem tiek pārvadāti pasažieri, tur virkni ir 60. Gadu ražojums un nu, mums tas pakalpojums, ko saņem cilvēki, viņš ir pagājušajā gadsimta pakalpojums un ir jāuzlabo ne tikai vilcieni, bet jāuzlabo arī visa infrastruktūra. Nu, viens tie ir peroni, Rīgā tiks ievērojami uzlaboti šās lielākās dzelzceļa stacijas veidot par mobilitātes punktiem, lai būtu iespējams atbraukt ar mašīnu, tālāk braukt ar dzelzceļu,
izmantot arī cits pakalpojums, tā kā ir vērienīga darba gaidām priekšā, jauna līnija uz Bolderāju, jā, tā kā arī, kas līdz šim nav bijusi ministrija, šobrīd strādā kopā ar ATD autotransporta direkciju pie bateriju vilcienu iepirkumiem, jā, lai būtu iespējams arī tajās trasēs, kuras nav elektrificētas, izmantot jaunākas vilcienas. Un kā tur veicas ar šo iepirkumu? Šobrīd tas ir procesā. Bet kad būs kādi rezultāti gaidāmi? Nu, mums arī šeit nav īpaši daudz laika, jo līdzekļi ir no atvesļošanas notarības fonda, un tur, ja nemaldos, šis realizēšanas datums ir bijis 26. Gads, tā kā mums tur īpaši nav atvēlēta laika, arī runājot ar Škoda pārstāvjiem, lai šādas vilcienas saražotu, tas ir nepieciešams ilgs laika posms, tā kā es ceru, ka tuvākajā laikā noslēgsies šis konkurs, un mums būs skaidrība, kurš tad mums to piegādās. Ja jau par iepirkumiem, tad nu, tā kā ir noslēdzies tas autotransporta direkcijas kopējais 10 gadu iepirkums autobusiem, un nu, ir konkurences padomus tas paziņojums, ka tur tā kā kartels varētu būt, un tā kā līdz galam nesaprot, tad mēs visu to iepirkumu kancelēsim, atcelsim, un visi būs kartelisti vai daļa būs kartelisti, un ko tad tālāk darīt, kas tur īsti notiek? Jā, konkurss ir... 19. Gadā izsludinātais konkurss ir noslēdzies, ir dažādās 16 lotēs apgabalos ir piedalījušies un iespējas parodāt pasažierus iegūšu vairāk kā 10 komersanti. Es domāju, kas mūsu mazajā valstī ir gan liels skaitlis, kad interese ir bijusi liela, interese ir bijusi arī no ārvalstu uzņēmējiem, kas parāda, ka šis konkurss ir bijis pieejams, ja, jo tas ir savā ziņā nu, nevienmēr tā bijis, kad var pieteikties dažādos konkursos komersanti no ārzemēm. Nav bijusi varbūt tā motivācija un vēlme pat. Un jā, pēc šī konkursa norises un jau darba uzsākšanas nesen ir bijuši šis konkurences padomas paziņojums par konkrētiem komersantiem, kuri ir aizdomas, kad varētu būt šis kartels un nu, šie komersanti ir jau pauduši publiski un arī to ir izdarījuši pārsūdzējuši šo konkurences padomas lēmumu. Un šie komersanti ir trīs, ja, tā kā, un varbūt par to jau ir daudz arī runāts, un šie komersanti ir zinām. Tad nu, mēs no savas puses skatāmies, šobrīd meklējam iespējas, kā ar šiem komersantiem līgumus varētu laust. Ja, tā kā, viņi ir pārsūdzējuši, un tie ir divi svarīgi aspekti. Viens, lai tiktu nodrošināts nepārtraukts pakalpojums mūsu cilvēkiem, lai reāli šie reisi tiktu izvest. Es teiktu, ka tā ir pamatlieta, un otrs ļoti svarīgs aspekts šos līgumus lauž šajā stadijā, kad notiks vēl tiesvedības. Nu, tur ir zināms sarežģījumi, un tur ir jāatrod tiesisks regulējums, un te nedrīkst pieļaut situāciju, ka cietēja būtu valsts vai beigās arī pie pēc tiesas, ja tad valstī ir jāatlīdzina ievērojami līdzekļi, jāatlīdzina neiegūtā peļņa, ja tā kā pietiekam divi svarīgi aspekti, kuri mums ir jāņem vērā. Autotransporta direkcija aktīvi strādā arī izskata iespēja varbūt piesaistīt ārvalstu uzņēmumus, lai dabūtu skaidrību vispār sākumā par to, vai ir iespēja šos maršruts izvadāt, ja, jo man ir bijusi saruna arī ar nozari, un tur varbūt vairāk valdītas uzskats, ka nu lauziet, nu tad skatīsimies vai spēsim izvadāt, bet nu mēs no savas puses šādu situāciju nepieļaus. Bet, nu, tad, ja šis tiesiskais regulējums, lai varētu bez zaudējumiem valstī laust līgumus, ja to neatrod, vai arī izrādās, ka nav kurš pārvadā tajos maršrutos, tad šie pārvadātāji varbūt visus tos 10 gadus arī novadā pasažierus. Tā var būt tāda situācija? Nu, mums ir jāuzticās mūsu tiesa sistēmai, ja, un nu, tiesa, cik ātri es domāju, tā būs ka te arī vajadzētu vienalga, kā tā situācija attīstās, bet nu, maksimāli koncentrēties, lai ātrāk šo lietu varētu izskatīt, un es teiktu, ka tādas pret esošajiem konkurences padomas lēmumā minētajiem komersantiem ir viens ir šis sots, kas jau ir noteikts, ja tur aptuveni 2 miljoni eiro sadalots uz visiem trīs nu, komersantiem. Nu, to viņi arī došiem maksās pēc tiesas, ja maksās. Tad otra situācija ir tāda, ka viņi nevar piedalīties šobrīd izsludinātajos konkursos arī iztermiņa, ja jau vēl ir lotes, kuras nav uzsākuši darbību jauni uzvarētāji, bet būs jāizsludina vēl uz gadu vai diviem, kamēr tas būs iespējams, ja, tā tas vēl ir atvērts pasākums, un tad tālāk arī kā autotransporta direkcija ir norādījusi, ja šie komersanti tiks atzīti vainīgi un šis lēmums būs nepārsūdzams, arī noteikti vērsīsies pie viņiem par zaudējumu piedziņu, un tur jau tās summas jau ir stipri lielākas.
Runājot par pavadumiem, nu, nevar arī nepavaicāt par ceļiem, tā teikt. Tas galvenais temāts, es domāju. Pirmkārt, kā jūs vērtētu šobrīd ceļu infrastruktūru Latvijā? Un otrām kārtām, kāds ir, nu, teiksim tā, tas īstermiņa un ilgtermiņa plāns tīri ieguldījumu ziņā, kāda ceļa ir prioritārija? Respektīvi, kuros virzienos, jā, un kur ir plānots ieguldīt visvairāk. Nu, protams, tas summas. Cik daudz mēs plānojam ieguldīt? Nu, ja jūs varat to, teiksim, salīdzināt ar Baltijas valstīm, tas vispār būtu ideāli. Nu, jāsaka, varbūt tad par kopēju, par satiksmes ministrijas budžetu, ja tad šogad tie ir plānoti 740 miljoni, salīdzinot pat iepriekšējo gadu 650, ja tā kā ievērojams pieaugums. Un cik tur inflācija daļa ir liela? Nu tā, uzreiz precizējam, nu, lai mēs varētu saprast, dažāds. Vai aug vai neaug. Tas ne, budžets noteikti pieaug, un tur iekšā ir nu, tie svarīgākie bloki, kurus es gribētu teikt, ir reģionālie sabiedriskā transporta šie un reģionālie pārvadājumi, kur atvēlēt papildus līdzekļi, jo tur ir nu, ļoti liela izaicinājuma valstī, kurā mēs dzīvojam, kas nav vienmērīgi apdzīvota, tomēr arī subsidēt un nodrošināt mobilitāti arī pagastos. Valsts ceļiem ir atvēlēti 342 miljoni, ja, kas no šī gada budžeta, kas ir ievērojama summa, un te jāmin, ka ir iekšā lielie infrastruktūras objekti, ja, kas, kur vakar arī apsakojām uz vietas Ķekavas apvedceļš, ja, kur nu, ir milzīgs un ilgi gaidīts objekts, kā rezultātā cilvēki, kas pārvietojās šajā maršrutā, spēs iekonomēt laiku tur pa 20-30 minūtēm. Svarīgs jautājums arī par Rail Baltica projektu minēto, tad 116 miljoni, kur ir līdzfinansējums, gan arī mūsu iekšējās aktivitātes, ja, par ko arī minējām, ka katru gadu tā summa tiek apstiprināta. Un, nu, no ceļiem varbūt sīkāk panalizējot, tad redzam, ka iepriekšējos gadus ir bijis uzsvars uz valsts mēroga ceļiem, reģionālajiem ceļiem, bet novārtā ir bijuši atstāti vietējie ceļi. Ja, tā kā, un tas ir milzīgs īpatsvars no valsts ceļiem, kur ir 20 tūkstoši ceļi, un lielākā daļa no tiem ir tieši šie vietējie. Un tad tās diagrammas arī, ko rāda Latvijas valsts ceļi, tad situācija ievērojami ir uzlabojusies uz valsts un reģionālajiem ceļiem, bet vietējie ir atstāti novārtā. Un tā bija prioritāte arī budžeta sarunās, par kurām runājām. Ja, un tad es teiktu, ka nu, laikā, kamēr es būšu satiksmes ministrs, šī būs mana prioritāte, un katrās budžeta sarunās, par ko mēs runāsim. Tā kā te bija vienošanās papildus atvēlēt tam vairāk kā 40 miljonus, un te galvenais uzsvars ir, lai novada centru tikt labāk savienot ar pagasts centriem, arī te jau minētais mājasdarbs pret novadiem. Jā, es tieši gribēju vaicāt, ATR, cik lielā mērā tā karte, kas tagad tiks realizēta ceļu remontos un būvniecībā, cik lielā mērā tā sakrīt ar to karti, kas veidojās pēc teritoriālās reformas, kur bija no pagastiem nesasniedzami šie te novadu centri, vai tas pārklājās, vai satiksmes ministrija darbojās pēc kaut kādiem saviem ieskatiem, varams tur kaut ko mēģina darīt pēc saviem ieskatiem. Cik jūs esat salāgojuši visu šos plānus? Es domāju, ka te ir tas virsmērķis un tas pamatprincips, kad no novada centriem ir jābūt iespējai aizbraukt līdz pagasta centriem. Un ja, cik kā lielā mērā tas tiek, nu, teiksim, var pateikt šī gada beigās, kad tad visi novada centri ir sasniedzami, vai tā vēl nebūs? Nu, teiksim, jūs varētu jā, ieskicēt, kad tas būs sasniegts, tas mērķis. Tā būtu ambīcija, un es gribētu šodien apgalvot un teikt, ka mēs gadu laikā to izdarīsim, bet papildus saņemt tie 40 miljoni, mēs paredzam, ka nu, tie varētu palīdzēt ar melno segumu aprīkot, teiksim, nu, 150 km ceļu. Ja? Tā kā katru gadu tie būs jauni papildus pagasti. Es gribēju, lai tas būtu visos Latvijas reģionos novados, ja, lai tā iespēja būtu. Un ar katru gadu vienkārši skatīties arī vēl, kas ir no budžeta pieejams, lai pēc iespējas vairāk šos pagastus varētu aprīkot. Nu, es varu minēt pāris piemērus, teiksim, nu, no Lestenes līdz Žūkstei, būs dubultā virsmas apstrāde, melnais segums, Bēne, Ukra, Dobeles novadā, Valmiera, Rujiena, Igaunijas robeža, Druviena, Lizums, Dukura, Rāmnieki. Ja, šādas vietas būs ļoti daudz, un es teiktu, ka viņas būs vairāk nekā iepriekš. Kilometru ziņā, teiksim, cik vajag un cik būs? Nu, cik naudas ir un cik vajadzētu? Šobrīd ap 10 tūkstoši ir grantēta seguma vispār no valsts ceļiem puse tā ir, ja? Un daļa no tiem ir mazāki ceļi un konkrēti cik ir ceļi, kur būtu nepieciešami līdz no novadiem līdz pagastiem, ja tad man ir grūti komentēt, bet noteikti tie nav visi 10 tūkstoši, bet ievērojams ceļu apjoms. Nu, labi, jā. Kolēģi.
Nu jā, šticamāk, tad man konkrēts jautājums par naudu. Jūs dienas biznesam janvārī teicāt, ka nu, centīsiesties tiem vietējiem ceļiem 35 miljonus tā kā sarunāt, dabūt, vai tas ir jūs arī tāds ministra mērķis. Nu tad dabūjāt tieši to summu, ja tomēr mazāk. Un otrs secīgs jautājums tā noteikti būtu summa, kur vajadzētu arī vidējā termiņa un ilgtermiņa budžetā kā pastāvīgi varbūt maksājumi kaut kā panāk, ka viņš tur visu laiku ir, nevis tikai vienu gadu, vai ir arī tāda doma? Nu? Nu jā, tad mums katru gadu ir arī nauda bāzes budžetā, bet nu visi, es domāju, to saprotu, ka tā nav pietiekama, līdzīgi arī kā citās nozarēs, un te ir gan ceļu uzturēšana, subsīdija pašvaldībām, ziemā visi šie ceļu darbi, arī bedrīšu lāpīšana, jauna ceļa, ja tranzīta ielas, tā kā ļoti liels tas portfels un vajadzības, kur summa nepietiek, un tādēļ pozitīvi, ka budžeta sarunās tik panākt vienošanās par 3 gadu periodu, ja, kur būtu šim gadam 11, nākamgad 15, un aiznākamajā gadā, ja nevaldos 17 miljoni, ja tā kā summas, ja tā kā trepīt uz augšu, bet arī nu, nākamajās budžeta sarunās neapstāršos pie sasniegtā, jo līdzekļi ir vajadzīgi stipri vairāk, un lai noturētu tos ceļus mēs tādā līmenī, kā ir viņi ir, jo lai viņi nepasliktinātos, un ja, kā jau teicu, valsts mēroga ceļi un reģionālie ceļi situācija ir uzlabojusies pēdējo gadu laikā, tad ar vietējiem ceļiem tā nav. Par kvalitāti klausītājs raksa, ka joprojām nu, sūdzas, ka Glauni remontē ceļus Madonā, piemēram, uzlēja asfaltu uz galīgi šķidrs malēns grants, tagad jau ielāps bija ielāpa, posms Madona Cesvaine. Kad tad būs pārmaiņas šai ziņā? Lielākas kvalitātes prasības? Jā, es kā ministrs arī saņemu ļoti daudz ziņas, arī izmantojot dažādas kanālas cilvēku sūtu un sliktus ceļu posms, ja, un arī video un par paveiktajiem darbiem, nu tad arī mēs kā ministrs vēl viens acu pāris, ja, kurš arī regulāri tiekās ar Latvijas valsts ceļu vadību, ar autoceļu uzturētāju vadību, un nu, man liekas, jā, kad šis kvalitātes standarts ir jāpaukstina, jo tā situācija ir bijusi tāda, ja, kur vienā gadā tiek veikti ceļu darbu, otrajā gadā jau šos ceļus laboja. Tā kā... Bet uz kā rēķina tad notiek šī labošana? Vai tur, es nezinu, kaut kādas sankcijas pastiprināt, jo kaut kādas nu, garantija jau ir tiem ceļiem, un būvnieks jau par kaut ko arī atbild. Bet varbūt ir jāmaina tajā sistēmā kaut kas, lai būvnieks būtu ieinteresēts, lai tas ceļš jau no laika gala ir kvalitatīvi uztaisīts. Jā, ir dažādiem ceļu posmiem, dažādām tehnoloģijām garantijas, un tur nav šaubu, ka tam tiek sekots līdzi, bet, kā esmu dzirdējis, pēdējos gados izaicinājums ir bijis ar to, lai aizstātu šajā pēc kara uzsākšanās dažādas produktus un tās tehnoloģijas varbūt arī un attiecības pret dažādiem maisījumiem ir pamainījušās un par bitumenu lietošanu un tā tālāk, bet nu, es ceru, ka tas nostabilizēsies un tādas lielas kļūdas veicot ceļu darbus mēs vairs neredzēsim. Mm-hmm. Bet jūsuprāt, cik aptuveni, ja mēs paaugstināsim tos standārtus, cik arī dārgāk tas arī paliks. Tas ir jau pats par sevi, būvēt jaunus ceļus, nemaz nav tik lēts pasākums. Cik dārgi tas varētu būt? Vai mums būs pietiekami līdzekļi, lai to sev atļautu? Proti paaugstināt kvalitātes standārtus. Jā. Ne, es teiktu, ka jāskatās situācija kopumā, ja, un tas, ka tā situācija pēdējos gados uz kā teicu, lielajiem reģionālajiem ceļiem ir ievērojami uzlabojusies, un vēl gads atpakaļ braucot par šiem ceļiem, bieži pat lielie ceļi bija bedraini, nu tad viņi šobrīd nav bedraini, varbūt tas noslodz ir pa lielu, tas ātrums nav tāds, kā cilvēki gribētu, ja tā kā ir nepieciešami realizēt liels projekts, kā Ķekavas apveceļš, nākamais projekts, ko ceru, kad apstiprinās un mēs spēsim realizēt publiskās privātās partnerības ietvaros, ir Bauskas apveceļš, ja, kurš ir ļoti ilgi gaidīts projekts, Rīgas apveceļš noslogot tā
kā noslogotākais ceļš, kas ir kā loks apkārt Rīgai, ja, kurš nākamajā fonda periodā tiks realizēts. Ja, tā kā tie lielie projekti arī būs, bet teikt, ka šobrīd tiks radikāli mainīt arī kaut kāds kvalitātes standarts ja, vai ceļu būvēšanas tehnoloģijas, es nevaru. Ja vienkārši ir tas, ko dara, ir arī valsts ceļiem un autoceļu uzturētājiem jāizturas atbildīgi pret savu darbu kā gādīgam saimniekam. Par satiksmes drošību klausītājs vaicā, viņš raksta vidējā ātruma radari būs, varbūt var vairāk posmos tos izvietot, jo ir plāns tos ieviest, bet kāda ir ministrijas nostāja kopumā uz to liks akcentu, jo mums ar ceļu satiksmes drošība ir ļoti slikti. Kādēļ slikti? Tādēļ, ka nav kontrolas ceļiem. Nē, klausītāja jautājums ir par šiem te vidējā ātruma radariem. Vai tos ir paredzēts vairāk izvietot uz ceļiem? Nu, jāsaka, ka arī vakar valsts policija bija sasaukuši arī preskonferenci, informēja par tām izmaiņām, arī mēs no savas puses arī ceļu satiksmes drošības direkcijas esam par to runājuši, un iepriekšējais gads ir bijis, es teiktu, tāds tā var teikt labākais, salīdzinot par iepriekšējiem gadiem kopumā, par to, cik cilvēki ir uz ceļiem arī gājuši bojā. Un, bet tas uzlabojums ir ļoti atšķirīgs no Eiropas vidējā. Mēs esam šausmīgi sliktā situācijā vienalga. Es jūtu tādu varbūt noskaņojumu, ka šausmīgi slikti ir labi, ka tā situācija uzlabojās. Nē, tā uzlabojas, līk, jā, bet ir ļoti ka viņi tālu, katru gadu samazinās, jā, un tā situācija paliek labāk. Man gribētos ticēt, ka mūsu šoferīši paliek atbildīgāki un ir plānoti, jā, šie ieviešos distances radars arī turpinātu viņus ieviest vairāk ceļu posmos, arī par šiem stacionāriem radariem tie noteikti paliks, ja tā ka, nu, tas ir kā tāds disciplinējošs pasākums, un manuprāt prioritāri būtu nepieciešams izveidot uz tiem posmiem, nevis kur varbūt būtu vieglāk noķert pārkāpējs, ja kur tā plūsma ir ātrāk, bet reāli tur, kur ir šie melnie punkti, notiek negadījumi, tā ka tas dinamisks process arī pirmdiena mums ir plānota padomu kopā ar iešlietu ministru, ja, par šiem par situāciju uz ceļiem, par pasākumiem, kur nepieciešam veikt, lai situāciju uzlabot, arī noteikti būs diskusija par tiem radariem, izglītojušām kampaņām, tā ka steik cilvēki šeit strādā arī, un ir svarīgi, ka tie dati un situācija uzlabojas. Klausītājs norāda par ceļa horizontāliem apzīmējumiem, ka tie bieži vien izpaliek, kas arī attiecas uz satiksmes drošību. Min piemēru Vecpiebalga Madona jaunais ceļš jau ir bez ceļa horizontāliem marķējumiem. Daudziem krāso tikai vidēju marķējumu malas nē, kur ir satiksmes drošība. Varbūt arī, es domāju, ka tā jāpiefiksē šis konkrētais posms arī un nodošu kolēģiem informāciju, tā ka grūti komentēt par konkrētām situācijām vai konkrēti kādā posmā ir bijusi problēma vai tā kaut kur atkārtojas. Nav informācijas. Ja runāt par ceļa kvalitāti, tomēr arī jāpiemina, man liekas, arī galā gan, protams, tā ir pašvaldība, bet vai, teiksim, satiksmes ministrija sastrādā kopā ar Rīgas pašvaldību par to, lai arī Rīgai, teiksim, ieguldītu vairāk līdzekļu, lai uzlabotu ceļa kvalitāti. Jo man lielākoties, protams, tas jau drīzāk personīgs viedoklis, tas priežot lielā daļa no iedzīvotājiem tieši nav apmierināta ar Rīgas ceļiem. Kā un ko, teiksim, tad ministrija dara, lai tur uzlabotu situāciju? Nu, tad es teiktu, ka galvenais objekts arī no fondiem, kas tiks realizēts Rīgas apvedceļš, lai būtu iespējams braukt divās joslās katrā virzienā, un nākamo gadu garumā tas būs tāds vērienīgākais objekts Rīgas tūmā, kas tiks realizēts, un tas pamatmērķis ir padarīt ērtu un ātru apbraukšanu apkārt Rīgai, lai nešķērsotu to, jo vēl aizvien gan tranzīta kravs bieži vien šķērso visu Rīgu un padara intensīvāku satiksmi, ja tad, nu, tas ir ļoti svarīgs aspekts, kas atslogos, ļoti svarīgs arī ir savienojamības moments arī izmantojot velo infrastruktūras attīstīšanu, ja, Rīgai ar pieguļošajām pašvaldībām, tā kā arī valdībā šī programma ir apstiprināta, un gan cilvēkiem braukt uz darbu, gan cilvēkiem ar ģimenēm būs iespējams pārvietoties uz pierīgas pašvaldībām, ja, tā kā būs, es teiktu, tāds ilgi gaidīts velo celiņu zirneklis, tīkls, ja, kurā būs iespējams braukt dažādos virzienos,
virkne uzlabojumu arī, kas, ko jau minēju, šie modālie punkti, mobilitātes punkti, ja, kura būs iespējams gan salāgot un padarīt šo pakalpojumu pieejamu, gan dzelzceļam ar sabiedrisko transportu, tālāk velosipēdu nomas, klāt arī atbraukt atstāt automašīnu. Ja, tā kā sarunas mums notiek, es teiktu, diezgan dinamiski arī, un es teiktu, man patīk tas Rīgas redzējums, kāds viņš ir šobrīd, un arī tas, kur tiek izvirzīta kā galvenais aspekts cilvēku labsajūta un arī iespēja šajā pilsētu vidē dzīvot un dzīvot brīvi, arī respektējot arī sabiedrisko transportu cilvēks ar automašīnu. Jā, es gribēju pajautāt, ir tāda ilgadēja problēma, kad subsīdijas sabiedriskam transportam, viņš pietiek kādu gadu līdz pusgadam, kādu gadu līdz septembrim, pa laikam jau tad vai nu skaļāk vai klusāk brēc tie pārvadātāji, ka viņiem tā naudiņa tiek samaksāta pēc tam nevis laikā. Kā ir šogad vai ir ieplānots viss tā kā pieklājas vai tomēr būs atkal bļaušana? Nu, katru gadu šī summa, kas tiek atvēlēta sabiedriskajam transportam, bāzes finansējumā nav pietiekoša. Un tad tā praksa ir bijusi tāda, ka kaut kur pusgadā satiksmes ministrs iet uz valdību un aicina piešķirt trūkstošo neparedzētiem līdzekļiem. Jā, to summu. Un par to arī norādīja, ka šo jautājumu vajadzētu sakārtot budžeta sarunās. Tika atvēlēta papildus 10 miljonu tieši šim mērķim, bet nu, ir diezgan skaidrs, ka arī ar šo summu nebūs pietiekami un līdzīgs manevrs būs jāveic arī Vitembergam kā satiksmes ministram un jādodas uz finanšu ministriju, taču mēs strādājam, lai šī summa nepieaugtu un arī regulāri tiek pārvērtāti šie maršruti, jo apdzīvotība reģionos samazinās un salīdzinām 19. Gadu pret 2020. Tad šis tīkls reģionālais ir ticis samazināts aptuveni par 10%. Protams, arī prioritāte ir no autobusiem cilvēkus mēģināt pārsēdināt uz vilcieniem, tā kā arī tā līkne ir augšupejoša katru gadu, ja mēs salīdzinām, cik cilvēki izmanto vilciens, cik izmanto autobusus, un vilcieniem šie subsīdija nepieciešamā dotācija ir mazāka nekā autobusiem, tā kā arī šis fokus noteikti saglabāsies. Nu, ja jau pa maršrutu tīklu, tad varbūt cik tālu ir tā sašaurināšanas, mazināšanas iespēja, nu, mēs jau vietām pārējām uz viens brauciens divās dienās, kas, nu, jau paliek tā mazliet komiski, ja autobuss nav katru dienu, un kādi tad varbūt ir tie risinājumi attālākajos nostūros, nezinu, tur kaut kur Rucavu, Priekulu, Kalēti vai vēl kaut kur pie robežām, kur ir retāka apdzīvotība, nu, tad mēs noņemam tos regulāros reišus nost, kas ir vietā vai būs kaut kas, vai nebūs kādi ir izsinājumi, ko? Nu, dažādi piedāvājumi un, teiksim, pierobežas zonās, Ludzas novadā, Valkas novadā, arī citur kopumā ir ap 16 maršrutiem, kur ir bez maksas, vienkārši, lai noturētu to apdzīvotību arī un cilvēku aktivitāti šajos reģionos, un arī citās valstīs tas tiek izmantots, un arī jau manas pieminētajā ministra sanāksmē daudz runāja ar Somijas kolēģi, ja, jo valstīs, kuras nav vienmērīgi apdzīvotas, nu, tā ir milzīga problēma, un arī viņi atzīst, ka nav tāda veiksmes formula vai recepte atrast, ja, kā varētu nodrošināt šos cilvēkus ar viņu, kā saka, tādu apmierināt pilnībā viņu vajadzības, bet es teiktu, ka šis tīkls tiek optimizēts un kopā tiek strādāts ar pašvaldībām, ar plānošanas reģioniem, nu, lai nenodarīt varbūt kādam pagastam vai lauka teritorijai pāri, un cilvēki varētu nokļūt no rīta uz darbu un vakarā mājās un nodrošināt šo valsts apdzīvotību. Ja, un minēja, kad ir reizi, kur ir pavelti, piesaucāt Liepājas puse Rucavu, nu tad ir šis opcija reizes pēc pasūtījuma, kur cilvēks iepriekš informējot var aizbraukt no Rucavas, teiksim, uz Lietuvas robežas puses uz Nīdu. Jā, tā kā arī Dobelē ir tāda reize un vēl valstī, ja, tā kā, nu, cenšamies meklēt iespējas, lai nebūtu varbūt arī katru dienu jādzina uz konkrētām teritorijām tukšs autobuss, ja, bet tiem cilvēkiem, kuri tur dzīvo, lai būtu iespēja, jo tā bieži vien ir vienīgā iespēja nokļūt līdz pilsētai, un nu,
tāda ir mūsu šī valsts apdzīvotības struktūra, un mēs nedrīkstam aizmirst par cilvēkiem, kur dzīvo novados. Paturpinot šo domu par tikla sašaurināšanu, kas, nu, acīm redzami arī novēdīs pie tā situācijas, kā visticamāk satiksmes ministrija neiekultīs tik daudz līdzekļu, lai, tiksim, tur uzturētu to infrastruktūru, nu, kas šeit tikai loģiski, jā, tur mašīnas vai, precīzāk sakot, autobusi uz to pusi nebrauc, tad acīm redzami arī infrastruktūra vienā brīdī sāks pakāpeniski kļūst sliktāk, sliktāk un sliktāk. Līdz ar to mans jautājums būtu šāds. Ņemot vērā, ka mēs runājam par reģioņiem, kas atrodas blakus robežām, vai tad nebūtu liederīgi arī satiksmes ministrija, teiksim, sadarboties ar aizsardzības ministriju, un tad jādi attīstīt infrastruktūru, kas šī gadījumā jau paliek par kritisko infrastruktūru, un kad runa ir par valsts drošību, vai vispār notiek kaut kāda sadarbība ar aizsardzības ministriju, tieši, teiksim, ceļu uzbūvē vai infrastruktūras uzlabošana, kas ir attiecināma uz satiksmes ministriju, ko es varu par šo pastāstīt? Protams, ka notiek komunikācija un arī attīstot un būvējot jaunas militāros objektus. Mēs to ņemam vērā arī, un Latvijas valsts ceļi ņem vērā, plānojot ceļu posmus, kur ir jāsakārto, lai būtu iespējams viegli nokļūt. Un, teiksim, ja tiek plānots izbūvēt jaunu poligonu, un tad arī mūsu plānos arī ir, šo mēs ņemam vērā un mēģinam nodrošināt, lai šīs teritorijas būtu savienotas. Un man bija gara saruna Stokholmā arī ar Polijas kolēģi, ja, kur viņi informēja, ka ir plānoti vērienīgi ceļa darbi, lai savienotu Polijas šo Poliju Varšavu ar Lietuvas robežu, un tur tiks izbūvēts ceļš, lai būtu ātrāk iespējams nokļūt arī no savas puses dzelzceļa infrastruktūru, viņi uzlabos, lai arī Rail Baltica līnija, kad būs līdz Polijas Lietuvas robežai, lai pretī būtu atbilstoša infrastruktūra arī no viņiem. Runāju ar Lietuvas kolēģi, arī viņi plāno Via Baltica šo trasi izbūvēt, uzlabot, lai būtu iespējams ātrāk nokļūt līdz Rietumu Eiropai, un mums no savas puses ir jādara tas pats Latvijas teritorijā, ja, jo, kā jau runājam, sākumā ETD esam diezgan vāji savienoti ar Rietumu Eiropu un Via Baltica, tas ir galvenais ceļš, un arī te, nu, ja ir Rīgas apvadceļš, kas būs, nu, ievērojams uzlabojums Ķekavas apvadceļš, nu, kas daļēji ir saistīts ar šo projektu, un tad tālāk ir jāiet Bauskas apvadceļš, Iecavas apvadceļš, ja, lai mēs spētu ātri ļaut gan mūsu cilvēkiem, mūsu biznesam nokļūt uz Rietumu Eiropu, ja, tā kā, un arī Rail Baltica, tas pats pieminētā trase, nu, tad, nu, tur tiek ņemts vērā un plānot šīs aizsardzības arī funkcijas nodrošināt. Jā, bet drošības apsverumi tik un tā, cik es noprotu, lai jūs sēksiet faktiski satiksmes ministrija. Aizsardzības ministrija vienkārši tikai norāda uz to, ka, nu, redziet, te mums ir mūsu drošības apsverumi, lūdzu, ņemiet to vērā, jā, bet jūs maksāsiet. Vai tomēr aizsardzības ministrija arī pieliek naudu tam klāt un finansiāli arī nodrošinā kaut kādus infrastruktūras projektus? Es neizslēdzu, ka šī sadarbība varētu būt arī tādā plaknē, kā jūs jautājat, bet mums arī Eiropas komisija ir radījusi finansu avotu, kas ir militārās mobilitātes fonds, kurā ir iespējams valstīm pieteikties un dažādus objektus realizēt. Izmantojot. Latvija piesakās? Mēs esam pieteikušies arī, mums ir bijuši apstiprināti projekti, bet noteikti tur varētu strādāt labāk un dažādas savas aktivitātes no šīs naudas attiecināt. Nu jā, tas kaut kolēģis veicāja lauksaimniecībā, piemēram, mežu nozara iegulda ceļos, kāpēc gan citas nozars nevarētu ieguldīt ceļos, kas tām ir nepieciešama un vajadzīga, ko varētu izmantot. Es ļoti gribētu, lai visas nozars iegulda ceļos, jo tas jau ir kopīgs visu jautājums, apdzīvotība, valsts attīstība vienmērīga, nu, maz ir uzbūvēts rūpnīcas ražošanas pie neīpaši labiem ceļiem. Un tas, paturpinot šo domu, jā, tas arī attiecās, teiksim, ne tikai uz ceļus, bet tas arī attiecas, teiksim, uz lidmašīnām, tas arī attiecas uz lidostām, vai, teiksim, aizsardzības ministrijā, vai kādā citā no ministrijām. Nu, es tomēr domāju lielākoties, ka tieši runa ir par aizsardzības ministriju, būtu pratīgi runāt par šo ministriju, paturpinot domu, ja? Vai, teiksim, aizsardzības ministrija ir gatava ieguldīt, teiksim, lidostu, tādā ziņā, lai attīstītu to kapacitāti, to drošības līmeni, lai būtu spējīga mūsu lidosti pieņemt visus nepieciešamus kravus gadījumu, ja nu kas, un ne tikai runa par Rīgas lidostu, ka tāda, bet arī runa
par to, vai, teiksim, aizsardzības ministrija vēlreiz uzsverot nepieciešamību stiprināt valsts drošību, teiksim, ir gatava sadarboties ar satiksmes ministriju, lai būvētu citas lidostas vai attīstītu tās. Kā notiek sadarbība šajā virzienā? Mums ir, es teiktu, ļoti laba sadarbība arī organizācija LVRTC. Ir virkne dažādi kopīgi projekti, kuri tiek realizēti arī. Nu, protams, aizsardzības ministrijai ir savs militārs lidlauks, ja, kurā ir veikti milzīgi infrastruktūras uzlabojumi, ja, un notiek arī sadarbība ar lidostu Rīgai. Ja, varbūt es te nerunāšu šajā formātā ja, par konkrētiem projektiem, kuri ir tikuši realizēti, ja, bet nu, drošības aspekts ne tikai Rīgas lidlaukā, bet arī citos ir nu, šajos apstākļos ļoti svarīgs un tiek veikts papildus investīcijas. Mm-hmm. Jautājums klausītājs prasa iepriekš, jo satiksmes ministra laikā neviens uz to neparakstījās, bet par ceļa nodokļa piesaisti degvielai, vai jūs esat gatavs par to domāt? Viņš min piemēra, ka pats nobrauc gadā 8000 km, kaimiņš 70000, tādu pašu auto un nodokli maksā vienādu. Jā, šis ir ar tādu regularitāti parādā, jā, šis jautājums katrā diskusijā un tas noteikti palīdzētu cilvēkiem, kas ir kolekcionāri vai izbrauc, teiksim, man vectēvs mēdz ar mašīnu izbraukt tirgus dienās no Zentenes līdz Tukumam, ja, un viņš maksāja tik pats, cik visi pārējie, ja. Bet nu, jāskatās, kāda iespēja tas atstāt uz mūsu biznesu, ja, un uz viņu konkurētspēju, ja, tieksim, tie, kas brauc ikdienā mikroautobusu un vispārējie, tas, protams, tad viņiem būtu papildus milzīgs sloks. Tad nav nekāda plāna mainīt tur. Ne, mēs nu, esam gatavi pie tā darboties, un es domāju, ka arī šīs saimas sastāvā šis jautājums atkal tiks aktualizēts. Ja var tā, īsi, jums ir tikai viena minūte palikusi praktiski, ja tu gribi kaut ko redzēt. Kaut ko pozitīvu beigās, kaut ko pozitīvu jāpasaka. Nē, atteikšos. Es drīzāk gribu pavaicāt par, nu, bija minēts par regulēšanu, tad varbūt par taksi nozāri, vai kaut kā plānots kaut ko darīt ar to, ņemot vērā to, kā cenas pēdējā laikā ir pietiekami kapšas uz augšu. Vai kaut taksimetru pārvadājumiem. Taksimetru pārvadājumiem. Nu, turpinājumā nav nekas plānots ar šo nozari, nekādas aktivitātes mēs neesam dzirdējis, un varbūt no tādām plānotajām lietām, jāsaka, ka mēs runājām par ceļu stāvokli, par pārvadājumiem, bet tāds jaunums, kas ir plānots šajā gadā un arī turpmākajos gados, ir uzsākt arī būvēt velo infrastruktūru mūsu reģionos, reģionu pilsētās, teiksim, Liepāja, Pernāta, Cēs, Līva, Ciems, Jelgava, Tetele, tā kā cilvēki pieprasa, mainās sabiedrība, mainās paradumu un arī valsts ceļi plāno dažādas aktivitātes šajā jomā. Es beidzu pozitīvu. Jā, varētu savienot ar Rīgu un Jūrmalu, lai nav tā, ka tas veloceļš beidzas kaut kur tālāk nevar aizbraukt. Nē, tas tā vēlējums. Klausītāji savukārt interesējas, gan arī sūdzās par slikti izremontētiem ceļiem, kuru vajadzētu vairāk kvalitātei pievērst uzmanību. Gaida, kad Rail Baltica sāks celt reģionos, ne tikai Rīgā. Bet, nu, jā, es teikšu paldies. Šodien kopā ar mums bija satiksmes ministrs Jānis Vitenbergs, arī kolēģi žurnālisti no portāla TVNet, Arturs Bikaus, Jānis Goldbergs ir no Dienas biznesa. Rīt krustpunktā mums parastā piekdienas diskusija par nedēļas aktualitātēm. Nu, noteikti par budžetu runāsim. Šonadēļ bija arī strīdi valdības koalīcijā par budžeta priekšlikumiem. Par ko vēl runāsim? Par ogri runāsim, par jūsu partijas biedru Helmaņa kungu un partijas attieksmi pret visu. Un būs arī citi jautājumi, bet tad rīt gaidiet žurnālists mūsu studijā. Šodien raidījums krustpunktā izskan, raidījuma producente ir Evi Junāma, savukārt studijā bija Māri Ansoni, un mēs tiksimies arī rītdienas raidījumā. Visu labu! Fakti un viedokļi. Krustpunktā.